Ir pagājuši nedaudz vairāk nekā 2 mēneši, kopš Jūrmalas doma pieņēma lēmumu par zemes gabalu kopumā aptuveni 160 tūkstošu kvadrātmetru platībā nodošanu apbūvei. Domas mērķis ir zemes gabals Stirnu ragā, Bulduros, Jaundabultos un Pumpuros pārdot, lai būvētu dzīvojamās mājas, stāsta Jūrmalas aizsardzības biedrībā. Tas nav īsti godīgi, ja? Jo šie meža gabali, kas ir un kur mēs šeit stāvam, ir blakus iedzīvotājiem. Ja? Cilvēkam, ja? Kurš šeit pastaigājas, ja? Kurš varbūt tas arī tagad strādā no mājām un tā tālāk. Ja mēs iznīcam to, kas ir pie durvīm, šeit, Kuldīgas ielas galā, atrodas viens no iedzīvotājiem sāpīgākajiem punktiem, jo šī meža apkārtnē atrodas dzīvojamais rajons. Un pavisam iespējams, ka drīz šo koku un putnu čivināšanas skaņas nomainīs kādi celtniecības darbi. Kronblums, kurš ir arī Jūrmalas domas opozīcijas deputāts, stāsta, ka biedrība šodien iesniegusi prasību Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai apturēt pieņemtos pilsētas teritorijas plānojumu grozījumus. Tā kā domas lēmums vēl nav stājies spēkā, to varam vēl var atcelt. Domas šajā stadijā, ja, kad nolēma mainīt šo zonējumu, dabas eksperts pieaicināja tikai kā konsultants, kas paskatījās dokumentos, ja, bet reāli nekādu slēdzienu nedeva. Mēs nepaslinkojām un uzaicinājām dabas eksperts, kas atzina šīs teritorijas par vērtīgām. Un otrs domē nevērtēja to, pat skaidru gaišu pateica, ka netaisās to vērtēt. Ja, vai šobrīd jau pilsētā nav pieejama pietiekami daudz zemes gabala. Jūrmalas domē dienas laikā nebija iespējams atrast cilvēku, kurš sniegtu mums interviju, taču viņi atsūtīja rakstisku komentāru. Kopumā Jūrmalas pašvaldības vīzija esot vērsta uz pilsētas attīstību, lai līdz 2030. Gadam sasniegtu 65 tūkstošu deklarēto iedzīvotāju. Pilsētas vājā puse ir izstieptā teritorija un nevienmērīgs iedzīvotāju un mājokļu izvietojums, kā ietekmē pilsētā ir augstas pašvaldības komunālās infrastruktūras attīstības un apsaimniekošanas izmaksas. Līdz ar to vairāk resursu ir nepieciešams atvēlēt pašvaldības pakalpojumu sniegšanai. Šīs ietekmes mazināšanā nozīmīgs indikators ir attiecīgo pakalpojumu saņēmēju skaits ar inženieru apgādi nodrošinātās teritorijās. Līdz ar to ir pamatoti teritorijās, kur ir nodrošināta inženieru apgāde, ielām iegulošās platībās plānot apbūvi. Varam ir mēnesis, lai izvērtētu domas lēmumu. Aleksandrs Trauma, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.